Latvijā ir veids, kā uzvarēt diskusiju, paralēli atrisinot kādu problēmu, iedodot pa multi. Ja politiskā telpā kāds pauž viedokli, kas nesakrīt ar tavējo, sava taisnība pierādama nevis šķetinot faktus un izvirzot savus argumentus, bet uzaicinot kaut kur atbraukt, aizbraukt un iedodot pa purnu kā risinājumu domstarpībām. Daļai sabiedrības šāds domstarpību risināšanas veids tīri labi iet pie sirds, jo solīts netiek viņiem, ne tiem viedoklis būtu, kuru viņi aizstāvēt būtu gatavi. Solītājs savukārt izvēlās tos, kurus varētu fiziski pieveikt ar pārliecību, ka pēc tam nekas tiem nebūs. Ja viņu plāns kaut kādā mirklī aiziet pa citām sliedēm, viņi ne mirkli nešauboties, upura lomā skries uz policiju. Sabiedrības daļa, kura taisnība balstās nevis uz pierādāmiem, pārbaudāmiem faktiem, bet uz individuālo fizisko pārspēku, ir viegli manipulējumi no to politiķu puses, kuru uzruna balstās tikai uz emocijām. Rezultātā balsis tiek aplucinātas, problēmas nerisinātas, bet politiķi turpina uzkurināt karstgalvjus. Vainīgs vienmēr ir kāds cits, tas, kuram pa muti vēl nav piesolīts.